Re! Viss ēters ir te! Divu nedēļu laikā Jelgavas novaddomē sasauktas 6 domes sēdes. Deputātu kvoruma trūkuma dēļ joprojām nav izdevies atstādināt 2 deputātus, kuri darbu pārtrauca 15. novembrī, jo nevarēja uzrādīt sadarbspējīgu certifikātu. Gan pozīcija, gan opozīcija to gan sauc par politisko krīzi, kurai nesot saistības ar vakcinācijas certifikātiem. Labrīt, cienījamie deputāti, pārie klātsošie. Sāksim atkārtas domas sēdi, bet sakarā ar to, ka nav deputāti reģistrējušies sēdē kvoruma trūkuma dēļ, sēde tiek slēgta. Paldies par uzmanību. Šorīt sasauktā ārkārtas sēde ilga vien dažas sekundes, un tā nebūtu nav pirmā kopš 17. novembra, kas beidzās īsti pat neiesākusies. 17. novembrī, kad notika ārkārtas sēde, lai atstādinātu deputātus bez sadarbspējīga certifikāta, ministrija norādījusi procedūras pārkāpumiem, ko atzīst arī domas priekšsēdētājs. Pēc nedēļas tiks sasaukt kārtējā sēde, bet šonadēļ vēl 3 ārkārtas sēdes un 1 kārtējā. Tomēr atstādināt nu jau tikai 2 deputātus, jo 1 deputāta 29. novembrī certifikātu uzrādījusi, tā arī nav izdevies. Nē, nav kvorums. Arī šorītās un iepriekšējās dienās nav kvorums. Jā, lai būtu kvorums, jābūt 10 deputāti reģistrējuši sēdē. Jā. Nevienu šo rītu nav bijuši, nevienu dienu, ne šodien no rīta vakarā. Arī kur nav bijis, līdz ar to šī sēdes notikt nevar. Te ir daļai vainas pie tā, ka arī sašķiebojusies, teiksim, godīgi koalīcija. Arī pēcpusdienā sasauktā kārtējā domas sēde norisinājās vien dažas minūtes un tika pārtraukta. Kā skaidro domē, arī tā esot uzskatām par nenotikušu, jo reģistrējušies bija tikai 6 deputāti. Varam pārstāvis norāda arī uz pārlieku biežo ārkārtas sēžu sasaukšanu, tomēr bez uzmanības šī epopeja noteikti nepalikšot. Mums jāatbīst, mums nav tādas tieši instrumentu, lai atlaistu deputātus. Mēs nevaram arī vainot domi, nu, teiksim, tādā likuma pārkāpumā, jo sēdes ir sasauktas. Bet, protams, kā vērsties pie pašvaldības par aicinājumu vispār izvērtēt, cik lemtspējīgi un darboties spējīgi pašreizējā sastāvā ar pārstāvniecību ir pašvaldības doma, mēs plānojam. Ministrija arī skaidrošot, cik sēdes uzskatāmas par notikušām un vai jau ir deputāti, kuri nav ieradušies uz 3 sēdēm. Tomēr domas atlaišana būšot tikai pats galējais līdzeklis. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.